Arī Latvijas atmodas laika karognesējs Dainis Ivans tiešraidē sako līdz notikumiem Ukrainā. Izjūtas esot līdzīgas tām, kādas bija pirms ceturtdaļa gadsimta barikādēs tepat Rīgā, tāpēc Eiropas Savienības novēlotā un vārgā iesaistīšanās Ukrainas konflikta risināšanā viņam šķiet nepiedodama. Faktiski jau šīs barikādes, kas pašlaik ir Ukrainā, uz mums attiecas tikpat daudz, kā toreiz mūsu barikādes Rīgā. Jo tur jau izšķiras tagad Eiropas liktenis. Vai nu uzvarēs kaut kādas eiropeiskas vērtības un demokrātie, viss tā padomju desmitisms, tā viduslaika šļura, visa lēnām sāks rāpties atpakaļ. Baltijas valstu valdības tomēr labāk pazīst šo ienaidnieku, kas tagad grib iznīcināt Ukraiņu tautu, ir jābūt ļoti aktīviem, jo Eiropas Savienības klusēšana, manuprāt, jau pārvieš par, zinām mērā, par noziegumu. Ja? Viņiem ir jāpieņem sankcijas, un šī gadījumā man liekas, ka sankcijas ir jāpieņem ne tikai pret Ukrainu, bet ir pilnīgi atklāti ir jāpasaka un jābrīdina arī Krieviju no iejaukšanās Ukrainas iekšējās lietās, jo Krievija mierīgi nodibina savu hegemoniju Ukrainā, Krievija mierīgi gatavojas atkārtot Grūzijas okupācijas, daļas teritorijas okupācijas scenāriju, un Eiropas Savienība bikli klusē un uzklausa Krievijas pārmetumus. Tas tomēr nekam neder.